Re! Viss ēters ir te! Šodien esam uzzinājuši Latvijas sabiedrisko mediju balvas kilograms kultūra šī gada rudens balsojuma finālistus 10 kategorijās. Kategorijā mūzika finālam izvirzīta dūdu un bungu grupas Auļi Jāņu programma Valmiermuižas etnomūzikas festivālā. Kinojomā par labāko skatītāju atzinuši daudzsērija mākslas filmu Krimināliet iesācējiem, bet teātra nozarē finālam izvirzīta Liepājas teātra izrāde Grimmi. Liepājas karostas ūdens torņa atvērtās mākslinieku darbnīcas finālā sacentīsies vizuālākas mākslas kategorijā, bet literatūrā šajā reizē par labāko atzīts Arno Junzes romāns Es nemiršu nekad. Kategorijā popkultūra visvairāk balsu ieguvis koncertu uzvedums Ziedonis Lācis vīrieši. Bet nominācijā starts finālam izvirzīta Rīgas doma kora skolas mūziku nodaļas audzēkņi. Par nozīmīgāko kultūras mantojumā atzīts atjaunotais Āgenskalna tirgus, bet vislielāko pārsteigumu skatītājiem radīs koncertu uzvedums Dziesma dejo, dejas skan. Un visbeidzot par šī ceturkšņa lielāko notikumu atzīta izstāde un monogrāfija Purvītis. Pašlaik žūrī vērtēja jau šī brīža aktuālos kultūras notikumus, par kuriem varēs balsot kilograms kultūras ziemas balsojumā.